Tad šī video es jums gribu parādīt pašu viltīgāko bērnu Latvijā. Vienmēr sakot, bērnam sāp kakls, nu bija tur sāp kakls un tā tālāk, un bija arī pagājušā nedēļa temperatūra, un pienāksies diena, kad jābrauc uz motokros treniņu, un es bērnam saku, nu tev sāp kakls? Un bērns saku, nē, nē, es saku, nesu. Man nejautāja, vai man sāp kakls vispār. Nu, karoči, ne, nu, čipa nesāp. Aizbraucam uz motokrosu, un vakarā viņa saka, ka man vēl bišķi sāp kakls. Izrādās, viņai jau no rīta sāpēja kakls. Un kāpēc tu saviem vecākiem neteici, ka tev sāp kakls? Es gribēju uz motokrosu. Un šitāds viltīgs bērns. Viltības!